Viena no būtiskām lietām, kāpēc es piekritu uzņemties valdības veidošanu, ir tas, ka līdz vēlēšanām 9 mēneši, un šajos 9 mēnešos ir nepieciešama stabilitāte. Un es ļoti augstu vērtēju valdi Dombrovskis, viņa veikumu. Viens no galvenajiem ir uzdevumiem, ko nedrīkst darīt, tas nedrīkst izpostīt budžetu. Viņam to budžetu un valdība, es uzskatu, valdība ir jāturpina kurs makroekonomikā, tas, kas ir izdarīts līdz šim. Bet konkrēti praktiskie darbi, tātad pirmais darbs, kas ir ārkārtīgi svarīgs uzņēmējiem un kopumā sabiedrībai, tas ir fondu programmas sagatavošana, kur gan ir visai ambiciozs uzdevums, bet ir jāsastād šī un jāapstiprina tātad Eiropas komisija programma līdz gada vidum. Manuprāt, tas ir ļoti svarīgi, lai gada otrajā pusē varētu jau uzsākt apgūt līdzekļus. Tad visa sabiedrība ir satrauksmes solitūdes lieta, un ir skaidrs, ka ir jāpasaka konkrēti, kas tur notika un kas par to atbild. No tā, tas ir mūsu pienākums valdības, ja valdība apstiprinās parlaments. Tad, ja runājam vēl par prioritātēm, mana prioritāte ilgstošā laika periodā, un es sapratu arī no politiskām partijām, piekrīt izglītību. Izglītība, kas ir ārkārtīgi svarīga, visa veida izglītība, profesionāla izglītība, augstākā izglītība. Un tad ir, kas arī ir būtiski, manā izpratnē, tā ir šīs nevienlīdzības mazināšana, kas ir šobrīd sabiedrībā. Un šeit, ja runājam praktiski, tad nevienlīdzības mazināšanai ir jāņem vērā jau arī tās iespējas, ko mums dot sociālais fonds, Eiropas sociālais fonds, dodot iespēju gan izglītoties, gan arī apgūt darba prasmes un arī citas iespējamās darbības, kas varētu tikt, teiksim, veltītas šīm mērķim.